Esiet sveicināti, mani sauc Ivars Svilāns, un jūs klausāties Latvijas Bankas raidierakstu skanošais. Tajā runājam par ekonomiku cilvēku balsīs. Šajā reizē mēs runāsim par to, ko pazīstam ar sarežģītu jēdzienu – finanšu pratība. Bet sarežģītas lietas jau tādēļ ir sarežģītas, lai tās vienkāršotu. Un mani sarunas biedri šajā reizē ir Latvijas Bankas finanšu pratības daļas vadītājs Kaspars Kravinskis un Aija Brikše, kuras pārziņā ir visa Nacionālā finanšu pratības stratēģija. Aija no jaunā gada ir pievienojusies Latvijas Bankas komandai, jo no jaunā gada arī Nacionālā finanšu pratības stratēģija no Finanšu un kapitāla tirgus komisijas ir pārnākusi Latvijas Bankas pārziņā. Un Kasparu un Aiju es iztaujāšu par to, kas tad ir šī mistiskā finanšu pratība un ko tas nozīmē, ka Latvijas Banka no šī gada kļūst par atbildīgo institūciju finanšu pratības Nacionālā stratēģijas ieviešanā. Kas tad jūsprāt tādiem vienkāršiem vārdiem ir finanšu pratība? Man tādiem vienkāršiem vārdiem uzreiz nāk prātā vēl viens tā kā nosaukums, ko mēs tam izmantojam, un tā ir naudas prasme, jeb tas nozīmē, šī finanšu pratība ir tas, ko mēs zinām, protam, praktiski darām ar savu naudu, kā mēs to nopelnām, kā mēs to plānojam, tērējam, uzkrājam, un kā mēs nodrošinām savu tādu, finansiālu drošību, ilgtspēju un labklājību un viss, kas tur ir pa vidu, lai tas notikt, tā ir tā mūsu finanšu pratība, jeb naudas prasme. Ļoti daudz šķautnaiņa un tāds piepildīts jēdziens, teikt, laikam tā. Jā, un lai arī es teiktu, varbūt papildinot Aijas arī piedāvāto skaidrojumu, tā nav tāda pašsaprotama lieta, lai arī formāli par to mēs runājam Latvijas gadījumā salīdzinoši neilgu laiku, īstenībā jau tāda krietna gādīga saimniekošana, tā jau ir mums paaudžu paaudzēs un saknēs un visiem labi pazīstam. Un īstenībā par to jau ir šie finanšu pratības pamata jautājumi. Netērēt nenopelnītu naudu, rīkoties, domāt ar skatu nākotnē un tam līdzīgi jautājumi, kas mūsdienās prasa tiešām iedziļināšanos, jo finanšu pasauli jau kļūst arvien sarežģītāka. Vienkāršot ir tikai ieejas biļete šajā. Ja mēs pārtulkot tādos saprotamākos vārdos, tad tas ir par latviešu cilvēkam tādu saprotamu ilgtermiņa skatu, kas gadsimtiem ir bijis zemnieka domāšanas veids, vienmēr domāt 2-3 sezonas uz priekšu, neapēst sēklas graudus, pieņemt prātīgus lēmumus un vispār kā ar ierobežotiem resursiem dabūt iespējami labāko rezultātu. Bet ko tas nozīmē, ka Latvijas Banka kļūst par vadošo institūciju, kas praktiski mainās? Varbūt to garo stāstu iedodot īsi, kā jau mēs tā kā sākumā iezīmējam, tā finanšu pratība ir ļoti daudz šķautnes, un viņi nav iespējams kā tādu atbildības jomu ielikt tikai vienā mājā, ja vienā institūcijā. Un tāpēc te jau pirms 10 gadiem apmēram dažādas institūcijas saprata, ka tas ir tāds kopīgs projekts, tas ir tāds kopīgs jautājums, pie kā ir jāstrādā. Un šīs institūcijas daudzās vienojās, kā strādāt, un to nostiprinājās tā kā stratēģijā, un arī tā kā par to formu. Tā kā bija tā vienošanās, ka tas kopīgais darbs notiek tādā kopīgā darba grupā, kurai ir vadītājs attiecīgi. Un lai tas notiktu, tajā laikā vienošanās bija, ka šo darbu vada Finanšu un kapitāla tirgus komisija, no 22. gada to darbu vada Latvijas Banka, un tad praktiski tas nozīmē, ka Latvijas Bankas uzdevums no šī gada ir vadīt šo finanšu pratības tā kā attīstību un darbu, lai tas notiktu, pārredzēt to kopīgo lauku, kā tas izskatās, un arī noteikti mērīt, kāds ir progress un kā cilvēkiem katram Latvijas iedzīvotājiem kaut kādā ziņā veicās ar to finanšu pratību, bet kā arī visām šim tā kā institūcijām iesaistītajām pusēm veicas ar to savā darba daļas izdarīšana, jo no finanšu pratības jomā tiešām man šķiet, ka tā vienošanās ir, ka daudz dažādu partneri katrs izdara savu darba daļu, lai sasniegtu to, par ko viss ir vienojušies. Kas ir tas ideālais variants, tas finansiāli, protošā Latvijas sabiedrība. Tas man šķiet tādu vismaz īsi to tā izstāstot, kā šī darba koordinācija notiek. Labi, Aija, bet tad es uzdošu vienu tādu atpakaļ provokatorisku jautājumu.
kāda šobrīd ir Latvijas iedzīvotāja finanšu pratība, jo daudzus gadus visi dara, bet vai tā uzlabojas? Iedzīvotāja finanšu pratība ir kādu gabaliņu no tā, kur mēs gribētu, lai viņi nonāk un ir. Nu, šobrīd tā kā finanšu pratības indeks, ar ko mēs finanšu pratību iedzīvotājiem mēram, ir 21 punkts no 99 punktiem turklāt. Tas ir tāds nu, vidējais rādītājs, bet nu, tas, ko mēs redzam, ka tā finanšu pratība ļoti, ļoti būtiski atšķirās dažādās iedzīvotāju grupās. Ir tādas grupas, kurā šī finanšu pratība, nu, pat es teiktu, nenosēc tādus pamata jautājumus ļoti, ļoti minimālā mērā, tā kā, nu, tur viņi parādās. Un tad ir iedzīvotāju grupas, kurās savukārt, nu, tie rezultāti ir būtiski labāki. Un tas, ko mēs šeit mēģinām izdarīt Latvijā, un ne tikai Latvijā, šis ir milzīgs tāds arī startautisks izaicinājums. Nu, kā pavirzīt to finanšu pratību uz priekšu tur, kur mēs gribētu to redzēt. Ja mēs skatāmies uz Latviju tādā startautiskā kontekstā, tad mēs īstenībā esam kaut kur pa vidu starp OECD valstīm, gan Latvijas skolēni, gan arī pieaugušie Latvijas iedzīvotāji ir pa vidu. Mēs redzam to, ka zināšanas ir kopumā augstākas varbūt nekā prasmes un praktiska rīcība, un tā ir noteikti viena no tām lietām, kam arī nu, mēs gribam vērst uzmanību tam, ka mēs nu, ļoti gribētu, lai iedzīvotāji ne tikai ļoti labi zina, ka uzkrājums ir jāveido vai ģimenes budžets ir jāplāno, bet lai tā attieksme būtu tāda, nu, ka jā, šis ir svarīgs jautājums un dienas beigās arī notiktu nu, tas praktiskais darbs katram iespēju robežās, nu, ka mēs arī krājam to naudu, ne tikai, nu, labi tā, nu, zinām, ka to vajadzētu darīt, un tas ir ļoti, ļoti liels izaicinājums, un kā mēs zinām, nu, tāda cilvēka uzvedība, paradumi, attieksmes, tie ir viss, to ir ļoti, ļoti grūti mainīt, un tāpēc arī ir tie spēki viena māja, to nevar tādā ziņā, nu, arī līdz galam paveikt. Jā, sasniegt šo vidējo līmeni ir bijis ļoti sarežģīts, grūts, izaicinošs posms, tur plecu pie pleca gan izglītības nozara, gan arī finanšu sektors strādājuši tiešām kopš faktiski valstiskās neatkarības atjaunošanas, bet man šķiet ļoti liels izaicinājums, kas mums vēl ir priekšā, proti kā šo viduvējības slazdu, ja tā var teikt, salauzt, kā no tā atbrīvoties, un tie nākamie soļi šķiet vairāk ir saistīti nevis ar konkrētu zināšanu, nostiprināšanu, bet darbu ar attieksmēm un uzvedību. Respektīvi, citējot klasiķis Ilfu un Petrovu, ka ne tikai cīnīties par tīrību vajag, bet arī slaucīt. Bet jūs abi pieminējāt dažādas grupas cilvēku, ar kurām tad ir, jūsprāt, vairāk jāstrādā. Ar tiem, kuri jau zina un mudināt viņus darīt, vai tos, kuri zināšanas ir kritiskas un nepietiekamas, piemēram, vecāku gadagājumu cilvēki, arī tā skaitā vairāk krievvalodā runājoši, kuri kļūst par telefonu krāpnieku upuriem, vai jaunieši, kuri pieņem reizēm nepārāk saprātīgas lēmumus ar savām finansēm. Jā, kuras grupas? Man šķiet, ka nu, arī tas vidējais nu, līmenis šobrīd sabiedrībā kopumā, viņš arī ir zemāk nekā mēs gribētu. Un arī tad, kad es saku, ka mēs esam no startautiski kaut kur pa vidu, arī startautiski viss ir ļoti nobežījušies par to, kur tas viduspunkts ir. Līdz ar to ir jāstrādā kopumā ar nu, visu līmeņu tām grupām, bet man šķiet, ka šis pēdējais gads ir ļoti labi parādījis, ka tie, kuriem tā finanšu pratība ir visamākā, viņi, nu, tas nerate korelēja ar tā daudziem citiem izaicinājumiem, kas šajās grupās ir, viņi tajā brīdī arī krīzes un kaut kādi kritiski momenti viņus sita vissmagāk, un tas ir tas, ko, nu, kas ir tūlītēji jācenšās, manuprāt, tā kā novērst, lai tās grupas, kurām šobrīd ir ļoti grūti un kurās ir tā problēma šodien tagad un viņiem, nu, palīdzēt viņus sakārtot un risināt pēc iespējas ātrāk, bet tur vienlaikus jāsaglabā arī tas skats uz to pārējo un arī skats uz nākotni. Es domāju, Kaspars tā kā vēl nu, vairāk noteikti varēs pastāstīt par to, ko Latvijas Banka strateģiski dara nu, jau šobrīd. Vairāk varbūt ar to nu, skatu uz to nākotnes, Latvijas to nākotnes tā kā sabiedrība, bet vienlaikus ir arī jāierauga gan tie, kuriem ir grūti šodien, gan tie, kuriem varbūt nav tik grūti, bet kuri noteikti var labāk. Un tad nu, jāpatur arī tas skats nākotnē noteikti. Jā, Kaspars var pastāstīt, ko Latvijas Banka ir ne tikai darījusi, bet arī izdarījusi, lai uzlabotu cilvēku prasmes finanšu jomā?
Jā, manī nu jau nedaudz vairāk kā 10 gadi šajā ceļā kopā ar Latvijas Banku pagājuši tiešām ārkārtīgi, ārkārtīgi piesātināti tieši šajā izglītojošā darbā. Faktiski, atskatoties jau mazliet vairāk un dziļāk vēsturē, tiešām jau kopš valstiskās neatkarības atjaunošanas un centrālās bankas darbības atsākšanas Latvijā, tie centieni faktiski strādāt un ietekmēt jau šo nākotnes paaudzi, nu tādi ļoti acīm redzami. Sākums 90. Gadu vidū ar mācību materiālu, sagatavošanu, atbalstu izplatīšanu un turpinot, protams, ar dažādu cita iespējamā veida, tolaik, kas nu labākais ienāca prātā, to arī skolotājiem piedāvājām, proti iespēju parādīt to, ka ekonomika nav tikai kaut kas tāds, kas notiek uz tāfeles, klases priekšā, ka ekonomika un finanšu pasaule tā skar ikvienu no mums, tā skars ikvienu no mums vēl vairāk. Šie pareģojumi, ja tā var teikt, ir izrādījušies ļoti patiesi, jo tiešām par šiem dažiem 10 gadu esam kļuvuši ļoti cieši savā starpā saistīti tieši šajā pasaulē, ko sauc par naudas pasauli. Un te, protams, nosaukums nav radies nejauši. Naudas pasauli kopš 2005. Gada ir viens tāds ļoti nozīmīgs Latvijas Bankas finanšu izglītības instruments, ja tā var teikt. Un tas jā, galvenais, laikam, kas naudas pasauli varbūt atšķir no citiem muzejiem, ja tā var teikt, vai zināšanu apmeklētāju centriem, ir pirmkārt šī wow efekta klātbūtne ekspozīcijā ļoti daudzās vietās. Pārsteigums, jāsaka, atbruņo un atbruņo šim otrajam solim aha momentam. Tiešām gan skolotāji, gan, protams, arī tie daudz 10 000 jauniešu, kas pa šiem gadiem naudas pasauli apmeklējuši, parasti jau neaiznes tādas zināšanas vai faktus sev līdzi, bet gan kā naudas pasaules dibinātājs, ja tā var teikt, veidotājs un ilgadējs vadītājs Jānis Motivāns ir sacījis kādu vienu, divas domas, ko vakarā pārdomāt. Un tad jau tā visticamāk apziņa arī rodas un pakāpeniski tā soli pa solim arī tā izpratne par šiem ekonomikas un finanšu jautājumiem. Nu, līdz ar šo fizisko naudas pasauli gadu gaitā attīstījusies arī naudas skola, virtuāla skola, kurā skolotājiem pieejami dažādi mācību materiāli, kas atvieglo darbu stundās, stundu gatavošanā, metodiskais atbalsts, interaktīvie rīki un, protams, pēdējais tāds varbūt lielākais jaunums, tas, ka esam radījuši arī tādu pamatu, līdzekli ekonomikas apgūšanā, ja tā var teikt, ikvienam Latvijā, bet vairāk jau, protams, fokusējoties uz visiem vispārējais izglītības vecuma posmiem, proti mana ekonomika. Interaktīvs ap diviem tūkstošiem lapušu, ja tās izdrukātu, un to mēs droši vien negribētu darīt, bet ja vajadzētu mērīt, tad apmēram tik lapušu šis materiāls arī aizņemtu. Paralēli tam semināri skolotājiem, kas jau ir notikuši un notiks, un tas viss vienkopus koncentrējas šajā naudas skolā. Un jāsaka tā, jā, ka ik viens Latvijā ekonomikas un sociālo zinību skolotājs vai radniecīgu mācību priekšmetu skolotājs, tā skaitā arī topošie, nu zina, ka tiešām šī naudas skola ir pieejama visu laiku, kā saturs tajā tiek pārskatīts, tas ir precīzs, vienmēr atbilstošs. Šobrīd arī īpaši tas attiecas uz manu ekonomiku, tas atbilst arī visām pārmaiņām, kas izglītības nozarē ir notikušas pēdējā laikā. Faktiski tiek izcelts, ka labs piemērs tam, kā šādi mācību līdzekļi būtu veidojami, ir kolosāls atsauksmes no skolotājiem, jauniešiem, kas šos materiālus izmanto ikdienā. Un noteikti, ka arī nākotnē pie tā neapstāsimies, gluži pretēji turpināsim attīstīt gan šos resursus, gan darboties pie jauniem palīgiem, ja tā var teikt, skolotājiem šajā sarežģītajā laikā.
Kaspar, kādēļ tik būtiska ir koncentrēšanās tieši uz skolotāju auditoriju, uz skolotāju kopienas veidošanu? Mēs redzam, ka skolotājs ir lielā mērā kā pirmkārt paraugs bērniem, kā savā ziņā autoritāte, un saskatām noteikti šo kā iespēju tā pozitīvi un jēgpilni ietekmēt nākamo paaudzi, jauniešus, kas šobrīd skolas solos, ja tā var teikt, apgūst šos jautājumus no vienas puses, bet no otras puses no skolotājiem arī protams, saņemam atgriezenisko saiti ne tikai kā no savas jomas profesionāļiem, bet arī kā aktīviem ikvienas savas mazās kopienas locekļiem. Un tad mēs lielā mērā arī redzam šos pārplūdes efektus, ja tā var teikt, kā mērķējot ar šiem izglītojošiem materiāliem, līdzekļiem, pasākumiem uz šo auditoriju, mēs trāpam arī jauniešiem, pa jauniešu vecākiem, ja tā var teikt, radiem, draugiem, kaimiņiem lielā mērā, kas arī veido šīs tālāk mazās kopienas. Mm-hmm. Tā kā jā, šī salīdzinoši daudzskaitlīgā skolotāja kopiena mums ir ļoti svarīga tādā ziņā, ka šie nākotnes, jāsaka, cilvēku veidotāji gan arī ļoti, ļoti labi palīgi tādas attīstības, ja tā var teikt, un bankas darba izvērtējuma ziņā. Tas mums ļoti, ļoti palīdz. Un tuvoties sarunas beigu daļai, kādas ir nākotnes ieceres Latvijas bankā finanšu pratības veidošanā? Kasparājiem, kurš sāk stāstīt? Es varbūt par tām tuvākajām šī gada ieceriem, ko Latvijas banka kā vadošais partneris noteikti no savas puses nacionālā līmenī virzīs, ir atjaunot standartu, kurš pasaka, kas vienam pieaugušam Latvijas iedzīvotājiem ir jāzina, jāprot un jādara finanšu pratības jomā. Iepriekšējā versija ir izveidota 17. Gadā un ļoti strauji finanšu pakalpojumi un pasauli kopumā ir attīstīsies līdz ar to. Mēs gribam, lai šis standarts kompetenču, standarts attīstās līdzi laikam un vēl, es pat teiktu, varbūt ietam pa priekšu. Tā noteikti ir viena tāda liela lieta un otrs arī ir domāt un arī šogad īstenot iedzīvotāju aptauju, kas palīdz nomērīt to, kur mēs esam, kur ir dažādas Latvijas iedzīvotāju grupas. Es domāju, ka tur mēs varēsim ieraudzīt arī COVID-19 ietekmi un to plašāk tā kā paanalizēt, salīdzinot piemēram ar iepriekšējām mērījuma rezultātiem un uz to tad strateģiski arī virzīt to darbu tā, lai mēs visi kopā ar partneriem varētu arī šo informāciju izmantot, pielietot un celt un veicināt to finanšu pratību, jo Latvijas Bankai tiešām, man liekas, ir visas iespējas, resursi un kompetence to finanšu pratības darbu veidot un virzīt tā, lai tiktu sasniegts tādas tiešām plašā sabiedrībā jaunas virsotnes finanšu pratības jomā, lai Latvijas sabiedrība tiešām kļūtu tāda par īstiem naudas pratējiem, un tas tagad ir visas iespējas no Latvijas Bankai to paveikt, un es domāju, ka tā arī ir tāda ambīcija. Jā, turklāt šogad tam ir īpašs iemesls. Šis 2022. Gads ir Latvijas Bankas 100. Gads. Un jāsaka vēl pie tā visa, ko Aija jau pieminēja, protams, jāsaka arī augustā, mazliet jau plašākā mērogā nekā igadējie semināri, šoreiz to sauksim par konferenci, organizēsim jaunā mācību gada iesākšanas pasākumu ar ne tikai plašāku ieskatu varbūt ekonomikas aktualitātēs, bet arī kā pie svētku reizes tiešām īpašāku programmu. Ceram arī pabeigt darbu un padarīt tik vienam pieejamu šo manas ekonomikas augstākā līmeņa saturu, kas ir jau tāda īpaša joma, īpaši pieprasīta joma, jāsaka tā. Un noteikti daudzi citi mazāki jaunumi visa šī gada laikā. Tātad skolotāji var cerēt, ka 2021. Gadā iesākties semināri, konkrēti 19 semināri ar teju 800 dalībniekiem. Šie semināri tiks turpināti arī šajā gadā. Bez šaubām tas iesāktais ir tā vērts, lai to turpinātu pēc iespējas plašāk un noderīgāk ikvienam. Un papildus tam jau pirmais tāds lielākais pasākums, ko droši vien ikviens arī pamanīs, ir finanšu pratības nedēļa, marta beigās, kad ne tikai Latvijas banka, bet
faktiski visi, kas piesaistīti finanšu pratības stratēģijas īstenošanā, lielākus vai mazākus pasākumus reorganizēs. Latvijas bankā šī finanšu pratības nedēļa īpaši ar to, ka tad apgrozībā nonāks ļoti īpašs priekšpats. Finanšu pratībai veltīta apgrozības nauda, piemiņas monēta. To ar ļoti lielu nepacietību gaidām. Paldies jums par šo sarunu. Atgādināšu, ka šajā reizē sarunājāmies ar Latvijas Bankas finanšu pratības daļas vadītāju Kasparu Kravinski un Aiju Brikši, kura Latvijas Bankā atbild par Nacionālo finanšu pratības stratēģiju. Ne tikai zināt, bet arī darīt. Finanšu pratībā ir daudz tēmu un tādēļ palieciet ar mūsu podkāstu, jeb latviski raidierakstu arī turpmāk. Finanšu pratības tēmas šeit parādīsies laiku pa laikam. Tātad gan noderīgi, gan arī izglītojoši par finanšu pratību un ne tikai. Šis ir Latvijas Bankas podkāsts jeb raidieraksts skanošais. Šeit runājam par ekonomiku cilvēku balsīs. Paldies, ka klausījāties un lai jums skanoši!